Laikā, kad masku valkāšana mums katram ir ikdienas lieta, Saulkrastos notiek, kas pilnīgi neredzēts – 22. Startautiskais masku tradīciju festivāls. Tas ik gadu notiek Meteņos, kad ziema vēl nav aizgājusi, sniegs nav nokusis, bet pavasars jau klauvē pie durvīm. Krāšņus, amizantus un arhaiskās tradīcijās balstītus masku tēlus. Šodien Saulkrastos varam sastapt gan skatlogos, gan māju pagalmos, gan uz ielām, zvejniekciemā, pabažos un tepat meža parkā. Pats interesantākais jau bija pats process izpētīt, kas tad ir budēļi, kas ir ķekats, kas ir maskošanās, iedziļināties nedaudz vairāk, kāpēc tas norisinās, kāda ir tēlu būtība. Starptautiskais masku festivāls Latvijā notiek kopš 1999. Gada, un tajā ik gadu piedalās aptuveni 20 masku grupas no dažādām Latvijas pilsētām un novadiem. Vai taisnība, ka vietā, kur norisinās masku festivāls proti Saulkrastos, būs laime, pārticība, bagātība visu nākamo gadu? Es par to pilnīgi nešaubos. Mums pat ir fiksēti tiešām reāli notikumi, kad budēļi ir viesojušies lauku sētās, tas bija vecumnieku novadā, un viņam nākošā gadā tāda raža, ka viņi pēc tam saka, mēs nevaram saprast, tici vai netici, ja, kā tas ir. Festivāls, protams, atšķirās ievērojami no citiem gadiem, bet viegli tas nebija, tāpēc, ka jāņem vērā ļoti daudz dažādu noteikumu, drošība, ierobežojumu, protams, mēs tos visi ņēmām vērā. Festivāls notika dažādos formātos, gan digitāli, gan arī klātienē. Mums tiešām ļoti labi izdevās. Maskošanās tradīcijas ir ļoti senas un nāk no tālākiem laikiem. Visām tautām viņu senajās kultūras tradīcijās dzīvo daudzveidīgi, noslēpumaini, neikdienišķi masku tēli. Es esmu Pakuka, un Pakuka nes savu svētību ar savu degunu. Ar savu lielo sarkano bimbuli, kuru viņš gan izošņā, gan iebāž, kuru vajag. Tā, lai katram ir savs labums. Tad, kad es ierodos pagalmā, katram saimniekam ir jāver vaļā vārti un jāsaprot, ka te nāk tas īstais, nāk tas brīdis, kad visām durīm jābūt vaļā, lai es pavasaris klāt, lai auglīga mājās ienāk un svētība. Masku festivāls palīdz atnākt pavasarim ne tikai dabā, bet arī mūsu sirdīs. It īpaši šajā laikā, kad esam noilgojušies pēc skaistām lietām, kas mūs iedvesmo, kas mūs priecē. Paldies šodien sakām Saulkrastu kultūras centram un Latvijas folkloras biedrībai. Lai visiem skaists pavasaris!